Šodien notiks Latvijas Bankas rīkotais Latvijas kapitāla tirgus forums izaugsmei patīk uzņēmīgiem, kurā iecerēts veicināt institūciju sadarbību un tādējādi pēc iespējas plašāk izmantot kapitāla tirgus potenciālu mūsu mājās. Forums klātienē pulcēs apmēram 150 apmeklētāji, savukārt vairāk nekā 20 nozares eksperti un viedokļu līderi četrās paneļu diskusijās. Spriedīs par privāto investoru un uzņēmumu iespējām, kā arī Latvijas un Baltijas kapitāla tirgu attīstības iespējām Eiropas mērogā. Šorīt uz sarunu mums pievienojas Latvijas Bankas prezidenta vietniece Santa Purgēla. Labrīt! Labrīt! Par šīs dienas notikumiem mēs sākam. Tas ir, saprotu, ka trešais jau pēdējo gadu laikā šāds forums, acīmredzot katru reizi uz iepriekšējiem pakāpieniem ir iespēja atspērties, jo citādi diez vai būtu jēgtos rīkot. Lai kāptu augstāk, ietu tālāk, vai tas tiešām notiek? Vai tā doma katreiz pieslīpējas un diskusija no ekspertu doma apmaiņas pāriet tiešām kapitāla tirgus taustāmā attīstībā? Katru gadu mēs esam jau tagad attīstījuši šo tēmu mazliet plašāk un plašāk, un tiešām redzam, ka tas notiek. Un, ja atceramies, tad jau pirms 3 gadiem mēs vēl toreiz Finanšu un kapitāla tirgus komisijas ietverā radījām kopīgi arī ar nozares ekspertiem šo 10 soļu plānu tieši kapitāla tirgus attīstībai. Un katru gadu mēs mēģinām sekot līdzi, cik tālu mēs esam, kas notiek un vai tas īstenojas. Un tiešām ir liels gandarījums, ka tas notiek. Mēs redzam, ka uzņēmēju interese izmantot kapitāla tirgu kā vienu no savu investīciju finansēšanas veidiem ir arvien plašāka. Šogad mēs izveidojām vērtspapīru smilškasti, aicinot tos uzņēmējus, kas tikai domā par iespēju iet biržā kotēt savas akcijas, nākt pie mums jau laicīgi un ar šajā te smilškastē paspēlēties. Bet cik tad mums īsti ir uzņēmumi, kas ir aizgājuši biržā, kas veiksmīgi arī kotē akcijas? Nu, šobrīd kopā pa abiem sarakstiem mums ir 31 uzņēmums. Nav pārāk daudz, ne? Nu, nav, jā. Tieši tāpēc mēs nenogurstoši turpināsim diskutēt un turpināsim aicināt gan uzņēmējus, gan arī investorus skatīties uz Latviju un Baltijas tirgu kā potenciālo vietu, kur investēt. Bet vai šie aicinājumi tiešām ļauj pārraut tā saucamo aburto cilpu? Es saprotu, tas ir tā, ka investori nenāk, ja nav kārtīgi piedāvājumi uzņēmēja darbībā. Uzņēmēja savukārt šādu piedāvājumu nerada, jo nav īsti investoru, uz kuru finansējumu asins ritei viņam nepieciešam atspērties. Un izdodas to no vienas puses, to aburto loku, šķīdināt? Nu, lēnām izdodas. Mēs redzam arī, ka pēdējie uzņēmēji, kas ir gājuši biržā, ļoti veiksmīgi ir ieguvuši cerēto un pat vairāk. Ja? Tā kā parakstīšanās uz šīm te akcijām vai obligācijām ir bijusi par kārtu lielāk nekā piedāvājums. Tas nozīmē, ka interese ir, un tīpaši interese ir par zināmiem vietējiem uzņēmumiem, Un tas saucamais retail investors, jeb investoru, kā mēs tik viens, kas redz šo iespēju un arī vēlas piedalīties šajā te akciju pirkšanā. Ja? Un tas ir visur tā, kad bieži vien šie ir arī tādi nedaudz emocionāli pirkumi, tāpēc mums, kā investoru tiesību aizsargam, ir jārūpējas, lai tie, kas arī ienāk un pērk, lai viņi saprot, ko viņi dara, lai visa informācija ir pieejama. Tā kā tā ir ļoti tāda sarežģīta ekosistēma, bet tai pašā laikā redzam, ka tas tiešām nes labu efektu. Nu jau mēnesis Latvijas Banka un Finanšu un kapitāla tirgus komisija ir viena institūcija, jūs amata nosaukums bankas prezidenta vietniece. Kā ir šis process integrācijas norisinājies, kā jūs raksturotu? Process faktiski ir noslēdzies, jo tiešām no 1. janvāra mēs visi esam vienā organizācijā, arī fiziski atrodamies vienā mājā, strādājam kopīgi, skatāmies jau tagad šobrīd, kuras ir tās jomas, kur tā integrācija var iet dziļāk, ja, kur tās efektivitātes lietas mēs varam attīstīt. Redzam, ka šobrīd arī uzraudzības pusē mēs labi varam izmantot jau šo te Latvijas Bankas resursu, kas ir padziļinātas analīzes, padziļināti dati. Ja, tā kā šobrīd jau arvien vairāk un vairāk jūtam, ka tiešām tas bija
labs lēmums un tās efektivitātes un sadarbības mehānismi nākotnē var strādāt arvien labāk. Abām pusēm izdevīgi arī procesa tādā loģikas pusē, nevis tikai vienīgi uz papīra, ka tagad viss ir vienā mājā, kā teicāt. Ja mēs par banku sektoru runājam, tad kā šobrīd izskatās tas, nu, tā kopumā Komercbankas un to stabilitāti? Jo viens no tiem pēdējiem lēmumiem nesen arī lēmums anulēt akciju sabiedrībai Baltic International Bank Alternative Investment Management izsniegto licenci. Nu, tie paskaidroja skatītājiem, cik daudz par to ir jābažīs, jo par pašu banku mēs decembrī dzirdējām, tagad ir vēl kāda struktūra vienība, kas tur ir? Nē, attiecībā uz šo, šis ir pašu uzņēmumu lēmums, jo viņš jau ir bijis neaktīvs ilgstošu laiku, tā kā pēc pašu sabiedrības iesnieguma mēs arī šo licenci anulējām. Kopumā banku sektors ir stabils. Mēs arī redzam, ka, protams, augošās procentu likmes bankām ļauj nopelnīt vairāk mums kā krietni uzraugiem. Krietni nopelnīt, jā. Jā. Peļņas rādītāji ir ārkārtīgi augsti. Tieši tā, bet arī banka šobrīd paralēli tam ir pietiekoši tāds piesardzīgs, skatoties, kā joprojām augošās procentu likmes un arī šitie pieaugošā inflācija, kas nu jau, paldies Dievam, ir stabilizējusies, varētu ietekmēt arī banku aktīvu kvalitāti, ir izveidot arī papildus uzkrājumi, lai stabilāk sagaidītu potenciāli arī kādas iespējams krīzes, bet kopumā jau mums kā uzraugiem patīk stabils banku sektors ar labiem kapitāla rādītājiem, un tas šobrīd tā arī ir. Jā, nu par banku un finanšu sektoru, ka tādu runājot, parlamentā ir izveidot parlamentārās izmeklēšanas komisiju par tieši finanšu šo sistēmas kapitālo remontu. Tur, nu, jāteic, no tiem iniciatoriem gana daudz kritikas kontrolējošo iestāžu, arī jūsu virzienā. Tā skaitā izskan, nu, piemēram, tādas frāzes, ka mērtiecīgi attiecīgas bankas novišana līdz maksāt nespējai vai praktiski iznīcināšana vai nu, dažādi pārmetumi? Saime dara savu darbu. Tātad deputāti ir savākuši attiecīgos parakstus. Pēc satversmes Saime ir lēmusi, ka šādai izmeklēšanas komisijai būs būt. Skatīsimies, kā tas notiks tālāk. Protams, ka mēs ievērosim visus likuma noteiktās prasības, iesim un stāstīsim. Tā kā neko vairāk arī šobrīd nevar pateikt, jo mēs nezinām, kas būs komisijā, kas to vadīs, kādi ir īsti mērķi, jo šobrīd mēs dzirdam nu, ļoti daudz dažādus faktorus, kas ir it kā savilkti kopā vienā šī te izmeklēšanas komisijā. Tā kā darbosimies, atbildēsim uz jautājumiem un finanšu sistēmas kapitālais remonts notika ar nu, vienu tādu lielu mērķi, lai Latvija nenonāk tā dēvētajā pelēkajā sarakstā, kas radītu ārkārtīgi daudz problēmu mums kā valstī, mūsu ekonomikai, protams. Tika mainīts dažādas procedūras. Naudas atmazgāšanas riski tika mazināti, bet nu, tai pašā laikā ārkārtīgi stingri bankas sāka, protams, arī raudzīties uz klientiem, vētīt savus klientus. Un tad gan arī no daudziem uzņēmējiem bija kritika kontrolētāju virzienā. Kā jūs teikt šobrīd? Kāda ir situācija? Es teicu, ka situācija šobrīd ir stabila. Mēs nedzirdam būtiskas kritikas. Mēs joprojām runājam ar bankām par to, kādā veidā šo te komunikāciju ar klientu vajag uzlabot, ja, jo reizēm tās problēmas un domstarpības un tālāk arī kritika rodas no situācijām, kad kaut kas līdz galam nav paskaidrots, nav atbildēts laikā, bet pēc būtības es teiktu, ka process notiek. Bankas saprot un arī klienti saprot, kurā brīdī kādi dokumenti ir jāiesniedz. Bet es teiktu, ka šobrīd jau esot situācijā gan arī gadu, kad tepat blakus Krievija ir izvērtusi karu Ukrainā, šobrīd mūsu finanšu sektora gatavība gan ieviešot sankcijas, gan šobrīd pārvaldot sankciju apiešanas mēģinājumus ir ļoti, ļoti laba. Tad ar augstu pārliecību var teikt, ka nekādas sankciju apiešanas schēmās vai mehānismos vai naudas ieplūšanai mūsu finanšu sistēmā no valstīm, kas ir sankcijām pakļautas, nav iespējama. Nu, es ļoti ticu un zinu, ka nav. Ja, ja tāds gadās, tad, protams, šobrīd finanšu sektors rīkojas atbilstoši, kā tas ir jādara, ziņot tiesību sargājošām institūcijām un tālāk jau notiek izmeklēšana. Jo jāatcerās, ka bankas nav ne policija, ne izmeklētāji, viņas dara savu darbu, vienkārši noziņojot potenciāli šo te informāciju, kur viņas saredz, ka ir risks vai ka ir potenciāli kāds noziedzīgs.